Paskatīsimies, kā notiek mano ļautiņu korupcija Amerikas Savienotajās valstīs. Tur viņiem ir jauns korupcijas skandāls, proti plašas tautas bija saziedojušas naudiņu Black Lives Matter organizācijai, lai viņi tur palīdz, nu, tur kaut kādiem ļautiņiem, kuri ir nonākuši aiz restēm, tur ar advokātiem palīdz un kādu ēdienu cietumā pienes un tā tālāk. Pēc šo naudu viņi izdomāja, ka labāk ir nokačāt sev, labāk nokačāt sev. Kāpēc, kad izmanto to naudiņu kaut kādiem iepriekš reklamētiem mērķiem, ja var šo naudiņu nokačāt arī sev, ja miljoni ir kontā, nu kāpēc, kāpēc izmantot to sev, jo nu, tas notiek praktiski visās Āfrikas valstīs, jā, visur, kur Āfrikā melnie cilvēki cenšas sevi organizēt, tur valsts aparātā praktiski vienmēr vāras un mutuļo korupciju, un ar organizāciju šai gadījumā Amerikas Savienotajās valstīs tieši tas pats variants, jo nu atklājās, ka nu tomēr būtu forši nopirkt sev luksus saurupmā, ja? Vienai no Black Lives Matters vadošajām, kā lai saka, džusītēm, kaut kādai kulorsa kundzei, iegribējās tādu foršu grēznu māju, kur nu, tiešām var atpūsties kā cilvēks, ja? Un šo māju viņa nopirka pa 5,8 miljoniem dolāru. Ja, tiešām tāda lepna, laba māja, kur daudz guļamistabas garāžā, tur vietiņa ir 20 mašīnā, protams, baseins, un nu, forši vienkārši var dzīvot. Bet, ziniet, kas ir vēl foršāk, kā izmantot sabiedrības saziedoto naudiņu, lai nopirktu savu foršu māju? Ziniet, kas vēl ir foršāk? Daļu no naudas kopā ar kādu paziņu iebāst savā kabatā. Tieši tā, 6 dienas pirms tie 5,8 miljoni Black Lives Matter kontiem tika izmantoti, lai nopirktu šo māju. Šī māja tika nopirkta no šīs kustības vadītājas pietuvināta cilvēka, 3,1 miljonu dolāru. 6 dienas vēlāk pēkšņi atšķikās, uj, nu, vērtība ir kāpusi, nu, ko lai dara, kā tā var tagad vēl pārdot pa 3,1, ne, pa 5,8. Jā, faktiski, 6 dienu laikā tā mājai vērtība reāli īsti nemainījās, bet, nu, tā bija lieliski iespēja paņemt šo naudiņu un iebāst sev kabatā. Nu, un tagad viņi to ir atklājuši un saka, nē, tā nevar, bet tie Black Lives Matter tur saka, jā, nu, tu, uj, tas ir uzbrukums pret melnajiem ļaudīm un ir sevišķi pret melnām sievietēm, un tas jau ir, kā lai saka, jau vēsturiski iesakņojies, un ko jūs te vispār skatāties, un to māju mēs bijām tās lapus pirkuši, jo mēs viņu vēl bijām domājuši remontēt, kaut kam paskatīties tās bildes no tās mājas, nu, viņi ir tik lieliskā stāvokli, tur neko nevajag remontēt. Un tas trakākais ir, ka ir cilvēki, kuri ir saistīti ar to kustību, ja, kuri vainu ir nonākošais restēm. Ja, nu, viņiem tur patīk dedzināt lietas un laupīt, un nu, sanāk, nonākt arī aiz restēm, sanāk, kā lai saka, nopietnas problēmas ar likumu, un nu, viņi gribētu, lai viņiem kāds palīdz, lai palīdz ar foršiem advokātiem, lai cietumos viņiem tur nu, kaut kādu atbalstu sniedz, nezinu, kādu labāku apģērbu pienes vai ēdienu, ja? Bet nekādu atbalstu viņi nedabo neko, ja? Un tādiem cilvēkiem, kuriem tā nauda it kā ir bijusi domāta, ja? Tā nauda nenotāk. Šai vietā es tiešām negribu debatēt par to, vai viss tā Black Lives Matter kustība ir jēdzīga vai ne, bet nu, tas ir tāds ļoti zemisks un prasts korupcijas incidents. Un šādi korupcijas incidenti dominē ļoti daudzās Āfrikas valstīs. Un tāpēc arī nav pārāk saprātīgi ziedot naudu kaut kādām nevalstiskajām organizācijām, kuras nodarbojas ar labdarību, ja šo organizāciju
darbs nav pilnībā caurskatāms, ja šo organizāciju naudas izlietošana nav ļoti detalizēti izskaidrot, jo tad var notikt šādi varianti. Paldies, ka skatījāties!